Un šobrīd es dodu vārdu Aijai. Aija Abenam. Labdien. Es pirms bišķi jāpalabo man biogrāfiju. Es neesmu Liepājas universitātes doktora grādu ieguvēja, bet gan Latvijas universitātes. Un ja mēs mētājamies ar visādiem kvalifikācijām, tad arī es esmu mamma. Man ir divi bērni. Un, kad mēs atbraucam atpakaļ uz Latviju 2004. Gadā, mani bērni apmeklēja Natālijas draudziņas ģimnāziju. Mana tēva māsa skolotāja, mans vectēvs bija Bejas skolas direktors un arī mācības spēks. Un manas abas māsas skolotājas, man brāļa sieva skolotāja. Tātad mēs muģam no skolotājiem. Un šis referāts, ko es lasīšu, faktiski ir prezentācija, ar ko es uzstājos Stokholmā jūnijā pagājušā vasarā. Un, diemžēl, mums būs jāatstāj tagad Somijas lejputrī un jāatgriežās Latvijā, jo būs runāšana pa naudu. Un referātu es uzstājos angliski, un es negrasījos viņu tulkot, tādēļ es turpināšu arī angliski. Varbūt visi būtiskākais novērtējums Latvijas izglītības sistēmā šodien var atrast pētījumā, ko ir pabeidzis Mihails Hazans Latvijas universitātē. Un es esmu balstījis savu izpēti uz šī autora darbiem. Viņš ir noteicis trīs mērķus. Tas ir fiskālās konsolidācija, kas radusies mums šo ekonomisko datu vai ekonomiskās situācijas dēļ. Par ko mēs veicām izpēti? 187 skolotāji atbildēja uz anketu par personiskiem e-pastiem un citādā veidā. Tātad, kā jau es teicu, 187 atbildēja tikai, tāpēc, ka tas bija elektroniski. Lielākai daļai cilvēku vēl šobrīd nav personālo kompjūteru vai datoru, un tāpēc un vecākiem skolotājiem šobrīd ir arī vājas datoru zināšanas. Taču vairāki skolotāji, ar kuriem es runāju, nāk no mazām vietām un mazām pilsētām, un viņi nav pieraduši varbūt šādai komunikācijai. Lielākā daļa tomēr no viņiem bija sievietes, un, kā redzēt, pēc datiem arī viņi bija skolotāji. Te neparādās faktiskā demogrāfiskie dati, jo vairāk tomēr atbildēja jaunāka gada gājuma cilvēki, nevis vecāka gada skolotāji, un te mēs redzam, kāda ir šī statistika. 8% no šiem skolotiem ir vairāk nekā 60 gadus veci, un kaut kur tikai 7% ir zem 30 gadu. Lielākā daļa tomēr ir no 40 līdz 50 gadiem, vai no 50 līdz 60. Tas nozīmē, ka viņai iegūši pedagoga izglītību padomju izglītības sistēmā. Ministrs Ķīlis pieminē statistiku par to, cik skolotāji sāk strādāt kā skolotāji pēc tam, kad viņi pabeidz taisni profesionālu izglītību. Te mēs redzam statistiku kopējas skolotāju skaits un jauno skolotāju skaits. Rīgā pagājušā gadā 38 jauni skolotāji uzsāka darbu, bet pavisam kopā Latvijas 120. Tātad divas, saskaidot kopā, pirmās trīs ailītes jūs redzat kopējā skaitu 3,869. Vecāka gada gājuma cilvēki turpina strādāt kā skolotāji, pat ja viņi ir pensijas vecumā, tāpēc, ka tam ir ekonomiskie priekšnoteikumi un ļoti zemas algas, kā arī ļoti zemas attiecīgās, arī pensijas. Galvenais krīzes situācija tas, ka nauda, respektīvi naudas trūkums ir pastiprinājies krīzes dēļ. Bez šaubām izglītībai vajadzēja brīvoties no padomju mantojuma, jo bija pārāk bija skolota un pārāk daudz skolotāja. Un vairāk nekā 400 skolotāja tika atlaisti sakarā skolu slēgšanā. Un bija gandrīz 50% noņēma darba algu. Un līdz ar to arī
samazinājās daudz dažādi citi pasākumi skolā, piemēram, ārpusklases aktivitātes un tamlīgi. Un arī šobrīd skolas nevarēja vairs atļauties nopirkt mācību grāmatas bērniem. Un šobrīd vēl joprojām ir ļoti lielas problēmas arī par izglītības kvalitāti. Un saka, ka mūsu skolotājs saņem tikai 2/3 no vidējās publiskā sektora darbinieku algas, lai gandrīz 100% skolotāji ir augstākā izglītība, atšķirība no tiem, kas strādā publiskajā sektorā. Bet viņi saņem ievērojami mazākas algas. Skolotāji nekad nav bijuši tie, kas saņem lielas algas. Taču pētījums parādīja, ka algas noteikti ir par iemeslu tam, ka skolotāji nenāk uz skolu strādāt, pat ja viņiem ir šāda izglītība. Un tāpēc, lai uzlabotu attiecības starp skolotājiem un plašo sabiedrību, bez šaubām jāveic dažādi pasākumi. Arvien vairāk un vairāk skolotāji situācija cieš no šīm zemām algām, bet arī vēsturiskais mantojums kaut kādā veidā liedz sabiedrībai vairāk iesaistīties skolu jautājumu risināšanai. Un tā, kādā veidā mēs rekrutējam, ja pieņemam darbā skolotājus? Mums nav tā, ka vislabākos tikai un vienīgi pieņemam darbā par skolotājiem. Man bija iespēja iepazīties ar Kanādas sistēmu, un viņiem līdzīga šī sistēma ir tāpat kā Somijā, ka tur ir ļoti, ļoti daudzpusīga prasība vesela virkni dažādu jautājumu un prasību un personiskās intervijas noskaidro, cik profesionāls cilvēks ir un cik viņš ir kvalificēts, lai varētu strādāt par skolotāju. Salīdzinājumam, te mēs redzam, kādas ir prasības Liepājas universitātē. Tas bija Liepājas pedagoģiskais institūts, kur bija 4 gadu apmācības profesionāla programma. Te nekāda nav ne motivācija, netiek prasīta, ne iepriekšējā pieredze. Un jauniem cilvēkiem Latvijai ir ļoti grūti gūt pieredzi strādāt ar bērniem, jo pēc likuma tikai certificēti un kvalificēti pedagogi var strādāt ar bērniem dažāda veida bērnu aktivitātēs vai organizētos pasākumos. Un kad es pajautāju skolotāju kandidātiem Liepājā, kur viņi gribētu strādāt par skolotājiem, viņi nezināja, kur, tāpēc, ka neviens faktiski ar viņiem nebija strādājis ar lielām bērnu grupām. Tā ka būtībā no kaut kādiem vairāk nekā 50 bērniem, respektīvi studentiem, bija tikai 3, kas bija strādājuši kaut kur kaut kādās bērnu nometnēs. Bet ja ir auditorijā vai klasē vairāk nekā 30 bērni, tad kā šim jaunam skolotājam tikt galā ar šo problēmu, ja viņam nav iepriekšējās pieredzes? Te bija pedagoģijas fakultātes Latvijas universitātes anketas atbilde laikam. Un tika uzdots jautājums par to, kā, kur viņi strādā pēc beigšanas, tad viņi gūst profesionālā vai profesionālā diplomu. Bet, ja jūs gūstat bakalaura grādu, tad tas nav kvalificēšanas skolotāju darbām. Bet bez šaubām, ja jums ir profesionāla kvalifikācija, tad jūs varat strādāt skolā. Bet, ja jums nav šādas profesionālas kvalifikācijas iegūtas, bet tikai bakalaurs, tad jūs varat strādāt ministrijās un šur un tur citur, bet ne skolā. Tagad atgriežoties pie naudas. Respondenti piekrita par to, kā finansējuma trūkums bez šaubām padara šo situāciju visai negatīvu. Un šobrīd viņi saka, ka tie instrumenti vai rīki, ar kuriem skolotājs var doties klasē, šobrīd tie ir novecojuši, viņi nav aktualizēti un skolotājiem nav iespējas izmantot modernās pasniegšanas metodes, tāpēc, ka trūkst mācību materiālu.
bet viens no ministrijas darbiniekiem teica, ka šobrīd skolotāji ir kvalificēti un dara ļoti daudz, izmantoja dažādas alternatīvas metodes un tam līdzīgi. Es nešaubos, ka daži to arī dara, bet neviens no respondentiem nepateica, ka tas tiešām tā arī notiek. And one of their required courses is the use of mums ir maģistrantūras kurs, un man ir priekšmeti, kur es lasu šiem maģistrantiem, un kad es viņiem prasu par šo profesionālo attīstību un modernām tehnoloģijām, ko viņi var izmantot klasē, viņi smējas, tāpēc, ka viņi zina, ka starpdisciplīnu apmācība, kā arī jauno tehnoloģiju un metodoloģiju izmantošana šobrīd ir ļoti ierobežota. The lack of funding also prevents finansējuma trūkums neļauj arī skolotēm gūt papildus kvalifikāciju savā jomā, un to uz to atbildēja šādā veidā daudzi no respondentiem. Viņi ļoti vēlējas, lai būtu kaut kādas iespējas papildināties dažādos kursos un tam līdzīgi, un līdz ar to dabūt arī augstāku samaksu. Tātad kategorijas, kas ir izmantotas, lai noteiktu skolotēju kompensāciju. Hazana ziņojumā ir attiecīgi skaitļi, kā jūs tos redzat slaidā. Viņš norāda, ka nav kvalitatīvo kritēriju, kā novērtēt darbu, un ka vajadzētu visādā ziņā stimulēt šo. Un viņi saka, ka varbūt, ka vajadzētu kaut kāda veidā būt algu diferenciācijai par zināmā veidā sasniegumiem vai par papildus darbu vai par darbu pieredzi un tā tālāk. Taču šobrīd šie apmācību vai pasniegšanas kvalitāte ir ļoti mistiski novērtēta, jo nav norādīti kritērija vai nav skaidri šie kritērija. Daži rietumu novērotāji saka, ka skolotāji, kas ir strādājuši, varu sakot, kas ir iepazinušies ar Latvijas izglītības sistēmu, teica, ka tās specializētajās skolās vai dažās elitārās skolās varbūt ir ļoti savādākā sistēmā vai savādākā stāvoklī vai statusā, jo direktori būtībā laikam tur ir galvenie noteicēji, kas strādās un kur strādās. Hazans ir izveidojis skolotāju algu formulu. Neesmu ekonomiste, bet es neesmu muļķe, un es domāju, ka jūs arī neesat muļķi. Man liekas, ka šāds vienādojums nevarētu būt tas, ko vajadzētu izmantot, lai aprēķinātu skolotāja algas. Tātad skolotājiem maksā arī par papildus darbu. Tātad skolotājiem vajadzētu maksāt par to darbu, ko viņi veic. Tātad par to, kur skolotājs strādā, un pat Latvijas universitātē skolotāja vai pasniedzēja vai profesora alga ir atkarīga no tā, cik kursus viņš lasa un nevis uz viņa individuālā atbildība. Un tagad tikai salīdzinājumu, mums skolotāja lūdzu pārāk neuztraucēties, tas ir vidusskolu. Skolotāji var redzēt šādas grafikus savās rokas grāmatās, un tur nav nekādas prēmijas par to, ka ir papildus kvalifikācija, jo augstāka grupa, jo augstāka alga, jo tad pēc arī atkarīgs no jūsu pieredzes. Tas ir. Un šis bija slaids, kas attiecās uz Toronto sistēmu. Es gribēju, lai viņi komentē, kā skolotāji algas varētu komentēt. Un viņi vienkārši konsultējās ar arotbiedrībā, bet arotbiedrībā dalība nav obligāta, un tās vēl ir arī zināma, viņām ir vēl tāda palikusi no padomu laikiem kaut kāda tāda vēsture, tāpēc nepievienojās arotbiedrībām. Viena no respondentiem teica, ka viņa nezina, kā algas tiek aprēķinātas pie mums,
Un zini, daži skolotāji teica, ka ar direktoru tiek apspriesti šie jautājumi, un viens skolotāji teica, ka principā par šiem jautājumiem pat nav jārunā. Un vēl daži skolotāji vēlējās uzsākt pat streiku, lai panāktu The most significant change in the funding formula was the adoption of per student financing. Money follows the student. Mūsu protams, sistēmā ir tāda, ka skolēnam seko alga, un tas nozīmē, ka šādā veidā tiek nauda kā piesaistīta arī pārvirzīta skolotājiem, bet tomēr tā formula nestrādā pilnīgi, jo tāpēc, ka nav godīgas fonda sadalījums, un direktoram ir pārāk lielas vara sadalīt pēc tā ieskatiem. Tāpēc valdība principā izskatās pārāk neuztraucās par skolotājiem un izglītības sistēmu, vismaz uz to parāda algu politiku. Nākamajos slaidos ir atbildes par konkrētiem jautājumiem, viens no tiem bija, pirmais bija galīga piekrīta, otrais daļēji piekrīta, daļēji nepiekrīta, galīgi nepiekrīta, un tad un šeit ir absolūtais skolotāju skaits, nevis procentālie rādītāji. Par finansējumu modeli bija diezgan daudz, nebija vienojušies, un, protams, viņi nepiekrīt pozitīviem krīzes efektiem, un municipalitātēs oficiāli darbinieki teica, ka krīze ir pozitīvi ietekmējis darbu laikam, tāpēc, ka viņi nekad nav spēruši soli klasē. Un skolotāji netic, ka valdība par viņiem rūpējas. Tāda bija viena atbildēm, un daudzas skolas tiek uzskatītas par sliktām skolām, un beidzot arī slēgtas, atrodas lauku, kur rajonos. Tas nozīmē, ka valdības izpratne par to, kā nabadzība ietekmē skolēnu sasniegumus, un arī to, ka valdība izmanto arī centralizētos eksāmenus kā instrumentu, lai noteikti šos skolu rādītājus. Un šāda sistēma, protams, neizveidos vienlīdzību Latvijas sistēmā, skolu sistēmā, bet izdarīs tieši pretējo. Ministrijas ierēģi un arī citi piekrīt, ka pieaudzis ir pesimisms. Hazans notes that before the crisis, schools were heavily overregulated and that they enjoyed greater autonomy since the reforms. Un gribēja, respondents have mixed opinions on autonomy. Un lielāka autonomija ir pēc reformām, bet lielākā daļa tomēr galīgi nepiekrīt, ka birokrātija pēc krīzes ir samazinājusies, un pats šis slaids parāda visu pasi sevi. Un Fazāna pētījuma norādīja uz sasniegumiem uzlabošanos skolēniem pēc tam, ka bija mainītas skološanas metodes un atbilde uz individuālām, tika dota atbilde uz individuālām vajadzībām. And makes a point of noting that such practices indicate innovativeness on the part of skolotāju sasniegumi ir bija skolēnu sasniegumi bija saistīti arī ar atspoguļojās arī However, as we know, teacher performance often involves assessment based on students' results. Skolotāju sniegums ir bieži tiek vērtēts pēc skolēnu sasniegumiem, kas patiesībā nevienmēr ir pozitīvi. Un Hazana pētījuma un mans pētījums parāda, ka izglītības sistēma ietekmējusi krīzi, un izglītības sistēmai neusticas tiem, kas īsteno. Pasi Salbergs apraksta somu sistēmas veiksmi kā somu tradīciju un vērtību apvienojumu ar tiem sasniegumiem ļoti uzmanīgi pielietojot tos sasniegumus, kas ir izdarīti ārzemēs. And there are individual Latvijā vēsturiski augsti vērtēti izglītību
Un ir, protams, arī direktori un skolas, kur ir demokrātiskas idejas īstenotas. Arī vecāki meklē labākās skolas saviem skolēniem. Latvijai ir laba mantojums mākslas, mākslas un mūzikas skolas ir visās arī mazākajās pilsētās. But hot lunches are available to all students in Latvia. These are positive things. Kā Latvijā ir pieejamas arī bīžas pieejamas pusdienas, un arī tā ir viena no pozitīvām lietām. Totalitarian rule, they have taken its toll. And unfortunately, 20 years after the beginning of independence, this is still apparent, as indicated by the responses of teachers who participated in my research. Now, I'd like to close with a quote by one of my instructors, kuras es aptaujāju. Viena no manām studentiem Liepājas universitātē, rakstot pārdomas par sarunām, kas mums ir bijušas auditorijā, un te viņi raksta par 21. Gadsimta prasmēm. Viņas did not know how to truly reflect on their learning. Patiesībā daudz mani skolāni un studenti apspriest to, kā, ko viņi ir apguvuši. Un Latvijā ir jāmaina sistēma tādā veidā, lai izveidot labāku Latvijas izglītības sistēmu. Un šī meitene, kas raksta man atbildi, ir arī, viņa cer, ka šāda sistēma Latvijā būs. Bet Somijā ir bijis ļoti stabils attīstības periods. Pēdējos 100 gados Latvijā tomēr nav tā veicies, ir bijušas dažādas apvērsumi, ne mazāk kā 5 reizes. Izglītības sistēma arī ir mainīsies vismaz 5 reizes, lai atspoguļotu politiskos mērķus katrā no šīm sistēmām. No ekstrēma demokrātijas eiforijas līdz pat tad, visi pilsoņi tika aicināti piedalīties demokrātijas veidošanā, līdz pat padomju sistēmai, kad kur sasniegumus, visus sasniegumus izmantoja Krievijas hegemonija. We will find our way to a uniquely Latvian education system as the defense. Atradīsim arī savu ceļu uz Latvijas unikālo izglītības sistēmu, bet viens, ko es izdzirdēju Sālberga kunga prezentācijā, ka Latvija tikai tad iegūs kaut kādas izmaiņas, kas būs jūtamas klasē, tikai pēc tā, kad mēs pilnībā mainīsim savu skolotāju izglītības sistēmu un atlasi starp kandidātiem, kas vēlas kļūt par studentiem pedagoģijā.